Labdien! Labdien! Šodien mūsu saruna ir par pasīvo ugunsdrošību publiskās ēkās, un šodien mēs sarunā šeit esam divi. Man viesis ir Hilti inženiere Agneta Muciniece ar specializāciju pasīvās ugunsdrošības jautājumos. Un sarunu vadījuši es, Normunds Grinbergs, Latvijas būvnieku asociācijas vadītājs. Labdien, Agneta, un mēs šodien parunāsim par ugunsdrošību, par pasīvo ugunsdrošību, kas tas tāds ir, un varbūt nedaudz fonam ieskicējot, kas pavisam vienkārši, kas ir pasīvā ugunsdrošība? Vispirms teikšu sveiki, Normunds, sveiki visiem skatītājiem, un kas ir pasīvā ugunsdrošība? Ja mēs skatāmies ugunsdrošību ēkās kā tādu lielu komponentu, parasti tur ir vairākas tās. Tās ir, piemēram, konstatēšana, aktīvā ugunsdrošība, un tad šīs dienas tēma. Nu, vēlreiz sāksim. Labi, dubls divi. Labdien! Šodien mūsu sarunā mēs apspriedīsim tēmu pasīvā ugunsdrošībā publiskās ēkās, un man viesis ir Hilti inženiere Agneta Muciniece ar specializāciju pasīvā ugunsdrošību. Sarunu vadīšu es, Normunds Grinbergs, Latvijas būvnieku asociācijas vadītājs. Labdien, Agnete! Sveiki, Normund! Ja nedaudz mēs tā vispārīgi varētu ieskicēt, kas ir pasīvā ugunsdrošība? Nu tā tad, ja mēs skatāmies uz ugunsdrošību ēkā kā vienu lielu komponentu, parasti tā sastāv no vismaz trīs daļām. Viena, nu, gribētos teikt pat četrām. Viena ir profilaks, kur mēs visi mācāmies, kā uzvesties ugunsgrēku laikā, visas darba drošības, ugunsdrošības plāni un tam līdzīgi. Tad ir konstatēšana, kuru tiek ēkā projektēta, lai ugunsgrēks tiktu konstatēts. Aktīva ugunsdrošība, kā piemēram sprinkler sistēmas, arī tur ir nepieciešami speciālisti, kas zina visus aprēķinus spiedieniem, ūdens rezervuāriem un tam līdzīgi. Un tad šīs dienas tēma – pasīvā ugunsdrošība. Pasīvā ugunsdrošība ir tā daļa, kas ilgtermiņā pasargā ēkas būvi no ugunsgrēka, no arī glābi cilvēku dzīvības noteikti, un ja mēs iztēlojamies parasti, ēks tiek projektētas tā, lai būtu beigti kādu nodalījumu ugunsdrošajās zonās ēka pati. Un tās ir parasti telpas ar augstāku bīstamību vai, piemēram, noteikti paši būtiskākie evakuācijas ceļi, kaut kādas katlu telpas, starpstāvu pārsegumi, un tā tad tos mēs saucam par ugunsdrošajiem nodalījumiem. Tie ir nodalījumi, kur sastāv no ugunsdrošām būvkonstrukcijām, un ja gadījumā šo būvkonstrukciju šķērso kāda komunikācija vai ir uztaisīts kāds atvērums, tad atvērums ir jāizdara ar tādu blīvējumu, lai ugunsgrēka laikā ugunsdrošā nodalījuma integritāte netiktu pazemināta, kad iet runa par izturību ugunsdrošību. Nu, jā. Es sapratu, tad vienkāršiem vārdiem, ja ir ugunsgrēks izcēlies kādā no riska zonām, lai viņam būtu, nu, nebūtu iespējas vai ļoti maz iespējas izplatīties tālāk. Ja? Neskatoties, ka mums ir ugunsdzēšanas trauksmes sistēma, ugunsdzēšanas dažādas sistēmas un tā tālāk, bet principā pašu būvu būvējot, mēs plānojam jau projektējot, plānojam tā, lai mēs iestrādātu tādus risinājumus, lai tur vai citā vietā izceļoties ugunsgrēkam, viņam nebūtu iespējas izplatīties. Nu, tā pamatbūtība. Tā ir pamatbūtība un laba prakse, kā tam vajadzētu būt. Un laba prakse, kā tam vajadzētu būt. Jā, labi. Nu, īstenībā, ja es gribu teikt tā, nu, mums ir Latvijā, Eiropā, pasaulē certificētas dažādas sistēmas un pieejas un noteikumi, kā un kā jābūt, un atšķirās nedaudz noteikti dažādās valstīs šīs ugunsdrošības prasības, kur stingrāk, kur mazāk stingras, bet visas viņas jau ir izveidojušās no rūgtās pieredzes, no šiem ugunsgrēku gadījumiem, no cilvēku bojā ejas, un mēs mēģinām arī, nu, varbūt,
caur tādu sāpīgu praksi, tad, kad ir notikums, nelaimes gadījums, tad mēs izvērtējam, ko vajadzētu savādāk, kā vajadzētu, lai mazāk tādu gadījumu būtu. Tas var būt tā sāpīgi. Un būvējot jaunas būves, mēs kaut kā varbūt neaizdomājamies tieši par šo. Šeit es gribētu teikt, ka noteikti svarīgi ir šādos jautājumos mācīties no citu kļūdām, nevis no savām kļūdām, jo, kā jau minēts, ir ļoti daudz nelāgas pieredzes. Tās notiek vēl joprojām, un pats galvenais šajā visā tā ugunsdrošība ēkā ir ļoti būtiski svarīga, jo neviens no mums 100% nav pasargāts no uguns iedarbības, no cēloņiem, kas varētu būt mazi īsavienojumi, gaismekļu uzkarsuši, mēs neviens neesam pasargāti, un mēs apzināmies, ka tas ugunsgrēks var izcelties jebkurā mirklī, jebkurā momentā, mums nenoteiktā laikā. Jā. Īpaši tagad mums tuvojās rudens, un es arī esmu piefiksējis, ka rudenī, kad parādās pirmās augstās naktis, ļoti palielinās ugunsgrēku skaits, īpaši privāti mājās, tad nākamais ir Ziemassvētki, kad ir reglītes, svecītes, pasākumi. Tas par to, kad var izcelties tiešām jebkurā brīdī, neparedzot to. Es varbūt virzoties uz priekšu, pozicionēšu sevi kā potenciāls pasūtītājs, kurš grib būvēt publisku ēku. Nākotnē es esmu iecerējis. Un es tagad gribu saprast, kas man ir jāizdara un kurā brīdī jāizdara, lai es tiešām arī projektu saņemtu jau ar šādiem risinājumiem un arī pats galvenais pašu būvi, kad viņa man būs uzbūvēta un nodota eksploatācijā. Es kā pasūtītājs priecāšos, ka šādi pasīvās ugunsdrošības risinājumi šajā būvē ir iestrādāti. Ar ko man būtu jāsāk? Kas man būtu jāsaprot? Es varbūt no sākuma iespicēju, tā kā es dienā strādāju dažādās ēkas tipos, nu, noteikti arī publiskajās ēkās mēs esam visbiežāk kā inženieri Hilti nepieciešami. Un es ieskicēšu ar tām pelēkajām zonām, kas notiek šobrīd, ko es redzu, un tad no tā arī varēs izsicināt, kas tad būtu jādara, lai šos riskus un pelēkās zonas varētu atrisināt jau projekta sākotnes stadijā, kad jo īstenībā tas ir novērojams, ka pasūtītājiem ir ļoti liela ietekme jau pašā sākumā definēt projektā šos te nepieciešamos risinājumus, lai pēc tam ķēdītē aizejot, tad viss tiktu tiešām realizēts, kā tam ir jābūt, nevis tikai cerēt, ka tā viss strādās. Nu, un būtībā tās galvenās pelēkās zonas ir, ka ja mēs atveram projektu un dienā mums klienti, nāk un prasa, lūdzu iedodiet cenu piedāvājumus pasīvās ugunsdrošības risinājumiem. Atverot projektu, tur var redzēt, ka piemēram ventilācijas sadaļa vai apkurses sadaļa vai UK, kas ir kanalizācija un lietas notika ūdeņi visi. Atverot šo specifikāciju var redzēt, ka ir specificēts ugunsdrošie blīvējumi, ļoti labi ir rakstīts ETA certificēti, būvnieks meklēs ETA certificētu, tas jau ir patīkami, bet pretī ir komplekts viens. Un bieži vien ir jautājums, kas slēpjas zem šī komplekta un kā mēs varam iedot risinājumu kaut kādu cenu piedāvājumu uz ēku, visu šo te daļu, ja mēs nezinām, cik daudz materiāla tur būs nepieciešama. Tīpaši ņemot vērā faktu, ka mums ir ļoti, ļoti daudz dažādi šie te risinājumi. Ir dažādas ugunsdrošās sistēmas. Un ugunsdrošo sistēmu, es domāju nevis vienkārši kādu vienu akrila tūbiņu, kas skaitās ugunsdroši, viss tur skaisti un jauki, atverot deklarāciju, mēs varam redzēt, tas ir piemērojams, piemēram, tērau caurulēm vai plasmas caurulēm, un tad ir definēta kāda no šīm te uguns izturības definīcijām. Mūsu likumdošanā ir rakstīts, ka šie te šķērsojumi, kas notiek ugunsdrošajās konstrukcijās, ir jāblīvē ar blīvējumiem, kuriem ir uguns izturība EI. E ir viengabalainība, tas nozīmē to, ka uguns nespēs, kad blīvējums spēs izturēt visa šī sistēma kopā tā, lai noteiktā minūtē, kas parasti pie šī te EI ir klāt
rakstītas minūtes definētas, tās ir arī definētas būvnormatīvos. Pie mums tipiski publiskajās ēkās ir 60 minūtes, varbūt vairāk, tas viss ir atkarīgs no UPP plānā, to visu var atrast. Un, E nozīmē, ka 60 minūtes uguns un dūma netiks cauri, I vērtība nozīmē, ka arī siltumvadīšana nenotiks, un ka no vienas konstrukcijas puses, kur ugunsgrēks ir potenciāli izcēlies, otrā pusē temperatūra nepalielināsies nevienā grādā, nevienā punktā vairāk par 180 grādiem. Nu, lūk, es jau ieskicēju, ka ir ļoti daudz tādu parametru, kur ir jāņem vērā, un šai sistēmai ir jāizpilda, bet sistēma ir ļoti daudz. Ražotāji ir ļoti daudz, un lai mēs varētu saprast, vai tiešām visa pasīvās ugunsdrošības sistēma kopā ar akrilu, ar kādu papildus materiālu, kas visbiežāk tur ir, spēs izturēt šīs te minūtes, ir jāņem vērā gan iestrādes biezuma sistēmai, gan to, kas šķērso konstrukciju, gan to, kādu konstrukciju šķērso. Ir ļoti daudz būtisku sīku faktoru, nianšu, kur ir jāņem vērā, lai mēs varētu saprast, kuru vispār sistēma tiks izmantoti, kuri produkti būs nepieciešami. Es saprotu, ka man kā ne speciālistam, bet kā pasūtītāju pārstāvim, nu, laikam nav jēgas pat mēģināt saprast, izprast visu šos sīkās, tik svarīgās detaļas. Daudz vieglāk man ir atrast speciālistu, atrast konsultantu vai iekļaut mūsu projektēšanas darbā vēl vienu dalībnieku, kurš pārzina šos jautājumus. Jā, tā noteikti būtu laba prakse, un tad, kad mēs atveram šo specifikāciju, tad es domāju, no turienes ir jāsāk, ir jāveido specifikācijas, jāliek iekšā projektā risinājumi, kur atbilst situācijai projektā, ja mēs zinām, ka tur ugunsdrošais vārsts, piemēram, šķērso ugunsdrošo konstrukciju, tad mums ir risinājums, kas ir paredzēts ugunsdrošajam vārstam, atbilstoši visiem UPP plānu prasībām. Un tāpat ar jebkuru citu komunikāciju ir jāplāno pareizi atvērumi, lai mēs vispār varētu atrast certificētu risinājumu, pareizas distances starp komunikācijām, jo tas arī ir ļoti, ļoti būtiski. Un tad, jo mēs varam tā kā atrast šo te pelēkās zonas vienu no faktoriem riskiem, kas ir neplānot budžets. Vai budžeta kaut kādi tieši plānošana, atrast pareizo summu, kur ir nepieciešama, lai pietiktu naudas visām šīm sistēmām. Šis ir tas jautājums, kurš gribētu nedaudz pieskarties, un es šeit sadzirdu, ka faktiski pasūtītāji, jūs jau teicāt, pasūtītāja loma, pasūtītāja atbildība, arī ugunsdrošības jautājumu risinājumos, un tajā mirklī, kad ir kaut kas aizmirsts un nav ietāmēts un nav paredzēti finanšu līdzekļi, tad ir tas kritiskais minimums, ko būvnieks izdara, un tad speciālists saka, bet tur nav nodrošināti šie ugunsdrošības risinājumi, bet tam nav budžeta. Kāpēc nav budžeta? Tāpēc, ka netika definēts sākotnēji, netika ietāmēts, netika ieplānots. Un es arī saskaros, nu jāsaka, citos formātos saskaros ar to, ka ļoti bieži budžets šādiem risinājumiem nav paredzēts vispār, vēl vairāk. Mēs gribam labu būvi uzbūvēt, es kā pasūtītājs vēlos tur skaistu ieeju, skaistu dizainu, dažādas skaistas lietas, kas ir acīm redzamas un jā, ir vajadzīgas, bet tas sadārdzina nedaudz, un rezultātā budžets ir tik, cik ir, īpaši publiskajiem pasūtītājiem. Tas budžets ir ieplānots kādu krietnu laiku iepriekš, kamēr nonākam līdz būvniecībai, ka tā nauda ir jārealizē, tad mēs redzam, ka tās vajadzības ir bieži vien vairāk lielākas nekā šie līdzekļi. Un es esmu bieži redzējis, ka dēļ budžeta mēs izņēmām no projekta sadaļas ēkus, latviskas mēģina tagad atcerēties, ēkas vadības sistēmu, ja? Nu, mums pietrūk, lai mēs tagad kaut ko negrieztu vēl nost, mēs ēkas vadības sistēmu izņēmām ārā. Un tad man tā, nu, jā, dēļ budžeta izņēma ēkas vadības sistēmu, bet kā mēs varam runāt par kaut kādu ēkas vadības efektivitāti, par energoefektivitāti, enerģijas taupīšanu, ja ir lokālās vadības sistēma, ja nav vienotas ēkas vadības sistēmas. Mūsdienās, man liekas, tas pat vairs nav iespējams, viņai pēc noklusējuma ir jābūt. Nu, tieši tā, tas pats piemērs saistībā ar, nu, kā paralēli ar ugunsdrošību. Mm-hmm.
Kā ir šodien? Labās prakses, netik labās prakses. Cik jūs sastopaties ar projektiem, kur ir šī sliktā prakse, kad ēka tiek būvēta, ir neatbilstoši risinājumi, kāpēc viņi ir neatbilstoši? Tāpēc, ka nav ieprojektēts, nav ietāmēts, tam nav budžeta, un tad ir būvniecības procesā atklāta problēma, kur ļoti, ļoti grūti risinās. Nu, šobrīd tāda ir arī visizplatītākā, diemžēl, prakse, kā var redzēt, ka būtībā bieži notiek kompromisu uz drošību daļ tā, kad pietrūkst šī te budžeta. Citreiz pat ir tādas situācijas, kad pat ja arī būtu budžets, ir grūti atrast certificētu risinājumu, jo ir jau izbūvēts tā, ka tas vienkārši nav praktiski iespējams, jo mums Eiropā neviens ražotais nav notestējis šādu unikālu sistēmu, un noteikti es te minējušu, kas ir testēts, tas ir garantēts, un mēs vienmēr gribam būt droši un garantēti, ja mēs runājam par šādu te, kā jau minēju, mācīties no citu kļūdām ir daudz vienkāršāk nekā, ne vienkāršāk, bet vajadzīgāk nekā no citām, un tā. Bet ja mēs runājam par labo praksi, tad es noteikti varu minēt, ka nav vienmēr viss tik slikti. Bieži vien ir tā, ka zvanu man risinājumu jau vajadzēja vakar, un man vajag satāmēties, un vajag paredzēt budžetu, cik tur ir, bet bez sīkākas projekta izpētes, kur arī mums, inženieriem, būtu jāvelta laiku, tas bieži vien pat nav tajā laika posmā iespējams. Bet ir arī labās prakses, kur tiešām arhitekti, ģenerāli projektētāji pieaicina mūs, kuri palūdz sadarboties kopā ar dažādu sistēmu projektētājiem, paskatīties, vai projektā sistēmas, nu, starp caurulēm, komunikācijām ir pietiekams distants, konstrukcijas ir atbilstoši testētajiem risinājumiem un varētu atrisināt šo te ugunsdrošību un jau varbūt sagatavot tādu kā albumu, risinājums, ko iekļaut pie projekta katrā šķērsojumā, kas tur ir izmantojams. Un tad tādas sadarbības ietvaros ir bijusi tiešām laba prakse, ka to var atrisināt. Vismaz lielāko daļu procentu no problēmām jau sākotnēji tiek atrisināts. Budžets ir paredzēts, plus, ja tiek piemests klāt kāds procentuāls, maz procentiņš, ja nu kādi neparedzēti gadījumi, ka pēkšņi vēl kāds kabels jāizvelk cauri vai uzdrošai konstrukcijai. Kas ļoti bieži gadās, jā. Jā, vai ir nepieciešams... Vai arī bija paredzēts tādas distances, nu izbūvēja sanāca mazākas, ka tad ir kaut kāda opcija jau tolerēt un atrast pareizos risinājumus ar to budžetu, kas ir. Es sadzirdēju, ka bieži jāmeklē kompromiss starp ugunsdrošību, kompromiss starp kvalitāti, kompromiss starp cenu un kvalitāti. Un šeit es vēršos pie pasūtītāju. Jo tiešām iedziļinoties procesos, projektēšana, būvniecība un pēc tam eksploatācija, ja sākotnēji nav precīzi nodefinēts, kā pasūtītājs nosaka vienu, otru, trešo, un tur ir daudz jautājumu, kas ir jānodefinē, tad pēc tam tā jau ir, tas ir pamats, lai pēc tam būtu problēmas, kuras ļoti, ļoti smagi un grūti risinās būvniecības procesā. Un šeit ir... Nu, mums jāskaidro, jāmācā pasūtītāji, cienītie projektu vadītāji, kas strādā pie būvniecības iecerēm. Jums ir jāaicina palīgā speciālisti, lai nodefinētu tās prasības un neaizmirstu nevienu sadaļu, ne pasīvo ugunsdrošību, ne ēku vadības sistēmas, ne pārējās lietas, lai jūs sasniegtu skaistu to rezultātu un ēku būtu tāda, kāda viņi ir iecerēta. Jā, jo es noteikti šo te minējušu, ka ja par to plānošana ir visas veiksmes atslēga, arī šeit es gribētu teikt, ka ja laicīgi pasūtītājs ir definējis, ka projektētājiem jau ir jāieplāno un jāprojektē šie te risinājumi pašā sākuma stadijā, tad ir ne tikai iespējams atrast pareizus atbilstošus risinājumus, bet arī risinājumus, kas var samazināt visas izmaksas par šiem te pasīvās ugunsdrošības produktiem, piemēram. Jo ir daudz dažādu inovatīvu produktu. Ir produkti, kuri varbūt maksā mazāk tādas sistēmas, bet viņas patērē ļoti daudz darbinieku laiku, lai viņas varētu realizēt.
ja par to jau sāk runāt laicīgi, mēs ir iespēja sakombinēt visus iespējamos risinājumus, kas ir klāstā no portfolio un atrast tādu ekonomiski izdevīgāko, nekompromisējot uz kaut kādiem drošības jautājumiem un tiešām pārliecināties, ka ir testēts, ir certificēts un viss būs kārtībā tad, ja tas ugunsgrēks notiek. Nerunājos tikai par to, ka var iekonomēt ejot šādu ceļu, var arī uzlabot ēkas veiktspēju, jo, protams, tas nav nekāds noslēpums, ka mums visiem gribas, lai ēkas ir ilgtspējīgas, un ir arī šobrīd jau pasīvie ugunsdrošības risinājumi, kur ir atverami, aizverami, ja gadījumā ir nepieciešams izvilkt vēl vienu papildus kabeli, ir varbūt tiešām vērts šobrīd, kamēr projekta sākumā jau padomāt par to, ieprojektēt par pāris eiro dārgāku risinājumu, bet ja mēs skatāmies ilgtermiņā, tad, ja gadījumā tas ir kāds tirdzniecības centrs, kur regulāri mainās nomnieki, un šie te kabeļi ir regulāri jāpārvelk, tad nebūs jājauc ārā vate, akrili, šo te ierīci, kas ir jau pati kā ierīci pasīvās ugunsdrošības aizder, var attaisīt, aiztaisīt, un viņiem ir šiem te risinājumiem visi zaļie sertifikāti, visi iespējamie, kas ir nepieciešami, vismaz mums tādi ir, un līdz ar to ir vēl iespēja uzlabot ēkas veiktspēju ilgtermiņā, atrisināt sarežģītas kvalitātes kontroles, kas bieži vien ir būvuzraugu jautājumi vai ugunsdzēsēju inspekcijas jautājumi, jo ierīce tur ir, viņi ir testēti un viss ir kārtībā. Es šeit dzirdu šai stāstījumā pamatojumu kvalitātei, produktivitātei, kas mums ir tik svarīgi šie atslēgas vārdi īpaši šodien, un šie ir risinājumi, kā mēs varam to kvalitāti nodrošināt un nodrošināt arī produktivitāti. Es saklausīju, ka šeit jau ieceres stadijā, plānojot šos risinājumus, es noteikti kā pasūtītājs iekonomēšu. Es iekonomēšu nevis izvēlēties lētāko produktu, bet es iekonomēšu izvēloties optimālāko risinājumu. Varbūt pats materiāls būs dārgāks, bet tā būs kvalitāte, un tas būs jau projekta stadijā optimizēts, lai to jau būvniecībā paredzētu un iestrādātu, un līdz ar to pēc tam nekas nebūs jāpārtais, nebūs jātais vaļā, nebūs jājauc, nebūs visādas papildus lietas, kuras mēs sākotnēji neskaitam, bet ja mēs paskaitītu būvniecības procesā no sākuma līdz pat pašām beigām, cik daudz mēs kaut ko pārtaisam, taisam vaļā, taisam ciet, un atkal tā ir darbietilpība, kur produktivitāte krīt, kvalitāte krīt. Nu, jā, pasūtītājiem, cienītie pasūtītāji, šis ir tomēr pasūtītāja jautājums, tas nav tikai būvnieka jautājums, jo būvnieks tad ar lielu darbietilpību to darīs, ja tas nebūs sākotnēji nodefinēts, bet ja pasūtītājs būs nodefinējis, jūs savu būvi saņemsiet kvalitatīvāku un ātrāk izbūvētu. Noteikti, nu, noteikti. Es nedaudz gribu pieskarties varbūt šajā kontekstā par ugunsdrošību digitalizāciju būvniecībā. Mm-hmm. Būvniecības informatīvā modelēšana vai būves informatīvā modelēšana. Kā Agnes redz šīs tendences un kā viņas uzlabo, traucē vai palīdz attīstīt arī šos laicīgi paredzēt šos ugunsdrošības jautājumus? Sākšu ar to, ka mums Hilti ir šāda pieredze, mēs arī nodarbojamies ar BIM modelēšanu, mums ir daudz inženieru, kas to var darīt, un tas ir, protams, ne tikai par pasīvu ugunsdrošību, bet ja jau projektēšanas laikā tiek domāts arī par pašiem visiem stiprinājumiem, cauruļu izvietojumus, taisīt kādu modulāru stiprinājumu, nevis vienu cauruli un katrai savus stiprinājumus, tad līdzīgi ir arī ar pasīvu ugunsdrošību. Tas viss ir iespējams. Mums ir arī pieejami katras sistēmas, visi produktu faili nepieciešamie, lai to varētu izdarīt projektā, taisa pavisam vienkārši, ielikt projektā, izeksportēt visus nepieciešamos sistēmas failus ar attiecīgajiem izmēriem, un lai jūs saprastu, piemēram, ieejot mājaslapā, ievadot konkrētu produktu, mēs sapratām, kad vajag šo te risinājumu, piemēram, plasmas caurulē lentu. Jātina riņķī, tad tur ir jānoblīvē pats atvērums kaut kā, tur ir nepieciešams kārtīgi saplānot, lai
ne tikai caurulī ieiet iekšā tajā atvērumā, bet arī lentei pietikt vietas, piemēram. Un šajā mājaslapā, digitālajā rīkā, tur var ievadīt jau konkrēti caurules diametru, izolācijas biezumu, ja tāds ir, un automātiski jau digitālais rīks ģenerēs failu, kurš jau būs uzlikts kārtīgi klāt, tur jau būs uzlikts lentes nepieciešamie tinumi, lentes garums un ārā jau dabūt gatavu failiņu, ko ielikt projektā. Šādi te bieži vien, kad mēs nodarbojamies ar to BIM modelēšanu, mēs uzreiz jau redzam, kur ir nepieciešams kaut kādas distances, jo ne visas lentes ir notestētas ar nulu distanci savā starpā. Ir risinājumi, kur ir nepieciešams 10 cm, kā EN standarts, kurš nosaka, kā mums ražotājiem testēt, nosaka, cik tad ir jābūt starp šiem atvērumiem. Un domājot, atkal plānošana ir šī te veiksmes atslēga, ja projektēšanas laikā un ir tīpaši 3D modelī būs daudz vienkāršāk to izdarīt, jo uzreiz jau būs acīm redzams, kur manžet vien otrai uziet virsū, piemēram. Kas ir jāizdara man kā pasūtītājam, lai es saņemtu šo rezultātu jau projektā, jau 3D modelī? Viens ir noteikti jādefinē sākotnēji, ka tam 3D modelī ir jābūt iekšā šiem te pasīvajiem risinājumiem, tur ir jāparādās manžetēm, tur ir jāparādās ugunsdrošajām manžetēm, lentām, nu, pašiem risinājumiem. Detalizācijas līmenis faktiski. Detalizācijas līmenis, kurā ir nepieciešams ugunsdrošie risinājumi. Tālāk, vai ir pietiekama kompetence atrast šos risinājumus un ieprojektēt visiem projektētājiem, ir tāds jautājums, kad viņiem ir ļoti vienkārši iespēja atnākt pie mums, un mēs to varam palīdzēt izdarīt, parādīt šos te digitālos rīkus, kā viņi paši to var izdarīt manuāli, paši sameklējot, atrodot pareizus risinājumus, failus, kas nepieciešami, vai nu tad izmantot pakalpojumu, kur arī mēs varam samodelēt. Es uzdevu jautājumu, bet pašam jau īstenībā man ir atbilde, ka pasūtītājiem ir jāspēj nodefinēt ugunsdrošības risinājumu detalizācijas līmenis, kāds ir nepieciešams digitālajā modelī, un jo detalizētāk pasūtītājs viņu paprasīs, jo skaidrāka tā informācija būs. Protams, detalizētāks līmenis prasa lielāku darbietilpību, un tas projekts būs drusku dārgāks, bet pasūtītājs par šo nelielo sadārdzinājumu iegūst pretī ļoti precīzus risinājumus, ļoti precīzas specifikācijas, kas ir ārkārtīgi svarīgi, lai būtu specifikācija ar konkrētiem daudzumiem, kurus pēc tam mēs saskaitām, cik ir nepieciešams tam finanses. Un tas ir laicīgi ieplānots. Jā, detalizēts pats sākums, ļoti jauki, bet man ir tāds jautājums, zinot, kā mums tiek izstrādāti apmēram projekti un arhitekti vada visu būvprojektu izstrādi, ir sadaļu inženieri, kas ventilācija, kondicionēšana, apkuri, ja mēs runājam par visām elektrību, tās, ka visām tām inženieru sistēmām, kur katrs inženieris savu izstrādā visām šīm sistēmām, kas šķērso zonas, sienas, griestus un tā tālāk, ir vajadzīgi šī pasīvā ugunsdrošības risinājumi, viņi visi šie inženieri tad būtu jāiesaista, vai jāsagaida, ka šie inženieri izstrādājuši savus projektus, un tad viens inženieris ar šiem projektiem strādā tālāk, lai iestrādātu pasīvās ugunsdrošības risinājumus? Būtībā būtu labi jau dot zināmu šiem te projektētājiem sākotnējā stadijā vismaz paredzēt nepieciešamās distances starp kaut kādām konkrētām komunikācijām, lai tad varētu izvēlēties arī šos ekonomiski izdevīgākos risinājumus, piemēram, ja tas būtu viens no mērķiem. Un tāpēc labāka prakse būtu jau uzreiz strādāt kopā, visiem kopā iesaistīt un domāt risinājumus tad. Bet ja gadījumā ir bijuši izprojektēti jau, nu, tad ir jāskatās, vai šie ekonomiski izdevīgākie risinājumi ir iespējams tur ielikt iekšā, un ja gadījumā nav, var nākties, kad ir nepieciešams visu trasi pabīdīt, piemēram, par 5 centimetriem, lai vispār varētu atrisināt certificētu risinājumu. Līdz ar to komunikācijas šahtas un tās telpas palielinās, jā, kas atkal varbūt nepatīk arhitektam, jo viņš to ir ieplānojis jau. Bet cienītie projektu vadītāji, cienītie būvsadaļu izstrādātāji un atbildīgie projektu vadītāji, jums, nu, šis, man liekas, ir tas,
ka, ja mēs laicīgi, ja jūs laicīgi to paredzat un laicīgi šai inženieru komandai šos uzstādījumus vadot projekta gaitu, ir šīs prasības nodefinētas un inženieri zin, ka tādas prasības ir un ka tas būs jāparedz, nu tad arī tur būs labs rezultāts. Es gribētu teikt, ka jā, noteikti. Es gribētu arī minēt, ka ļoti svarīgi ir šī kompetence. Kompetence un varēt atnākt palūgt padomu tiem, nu, piemēram, inženieriem, kas māk šīs sistēmas parādīt vai rīkiem, mācēt lasīt dokumentus, jo šie te dokumenti katrai sistēmai ir citreiz uz 300 lapas pusēm gari, un tur ir aprakstīts visas šīs te distances, nianses, visai, tā teikts, sarežģīti. Un dažreiz jau, kad tu sāc to darīt, tu nezini, no kur gala sākt. Līdz ar to noteikti izglītoties, atnākt pajautāt, jo ja vienreiz šo ceļu iziet cauri, tad nākošais, kad tu projektē jau tās pašas sistēmas, tev jau ir skaidrāks, tev jau zini, kā ievērot distances, un tad, teiksim tā, tas pirmais, ko es novēroju, ir visai sarežģīti, kad šo daļu sāku projektēt, jo visi tagad nesaprot, pie kā ķerties, kādas distances tiešām tā ir, ka šaktas varbūt palielinās, un citreiz tas ir vienkārši ļoti vitāli nepieciešams, lai tā ugunsdrošība tur strādātu, bet ar Nu, vienkārši varbūt, es domāju, tāds praktisks piemērs parādīs vislabāk, kā tas strādā. Ja gadījumā mēs redzam, ka nav pietiekama vieta šahtā, nu, mēs varam izvēlēties šādus inovatīvus risinājumus, kurus viegli ir ielikt projektā, jo mums, piemēram, šobrīd ir iznācis tāds jauns produkts, viņi saucās kāstina detaļa, un... Īsnībā stāsts jau šeit sākās tāda problēma dažreiz jau no paša UPP plāna, kad ir definēts, ka ugunsdrošā zona šaktā ir sienas, nevis pārsegumi, un tad sienās ir arī jāizdara visi atvērumi. Šaktā ir jābūt ugunsdrošai, tur nav nekādu jautājumu par to, bet ja būtu, piemēram, opcija variēt, kad ugunsdrošā zona var būt sienā vai pārsegumā, tad mēs jau varam atkal lielāku brīvību šai te risinājumu izvēlei un atrast ekonomiski izdevīgāks risinājums. Tāds viens praktisks piemērs ir, kad arī mums projektā bija situācija paredzētas ugunsdrošās zonas ir šahtas sienai. Šahtā ir uzprojektēta no diviem ģipškartona slāņiem, lai gan certificēti ir no 3x15 bieziem ģipškartona slāņiem, nu 15 mm, kopā 45. Un tad dienas beigās mēs pat bijām iespējami ar inovatīviem risinājumiem samazināt šaktu, ja ugunsdrošās aizdars tiktu darīts pārsegumu līmenī. Un es jau pieminēju šo jauno inovatīvo produktu, tā ir tāda iebetonējama pasīvā ugunsdrošības detaļa. Viņu jau grīdas liešanas laikā var iebetonēt, tā ir mūžīgi eksistējoša ugunsdroša aizdara, jo apakšā ir integrēta ugunsdroša manžete, un svarīgi ir piemēram par šo te domāt jau uzreiz. Ir iespējams samazināt, ļoti iespējams samazināt distances šaktai. Vienkārši pašas sienas vairs nevajadzēs būvēt tieši ugunsdroši, bet lai no pārsegumu uz pārsegumu neaizietu šis te uguns caur šahtu, tad pārsegumu līmenī veikt ugunsdrošās aizdars. Un tā kā tā detaļa jau ir iebetunēta, tad, kad tiek betunēta grīda vai, piemēram, ražoti paši pārsegumu paneļi, tad nav vairs jādomā pēc tam vairs ne par kādām arī būniekam, ne par kādām smērēšanām, attālumu mērīšanām, vates griešanām. Pirms cauruļu un komunikāciju vilkšanu ieliek ugunsdrošu aizdari, un pēc tam vienmēr tas ir atrisināts. Es šeit sadzirdēju tiešām ļoti lielisku jau kā piemēru, praktisku piemēru, kur var salīdzināt, ka ja ir laicīgi par to domāts un projektas sākuma stadijā, mēs jau risinam šos risinājumus, un iestrādājam, tad nu, es redzu, ka tas ir pamats, lai mēs atkal runātu par šīm svarīgajām lietām, kas ir kvalitāte, kas ir produktivitāte un galā ugunsdrošība. Jā, jo noteikti redz, es pieminēju tās būvkonstrukcijas, kad šahtas sienas, kā viņas ir uzprojektētas, vai tur ir divi slāņi, vai tur ir trīs slāņi, vai viņi ir testēti pēc ETA certifikāta, kas ir tas noteicošais dokuments, kas ir testēts, tas ir garantēts, un
ja jau pašā arhitektūras stadijā, kad būvkonstrukcijas tiek domātas, kādas viņas būs, no kādiem materiāliem, kādiem biezumiem, un tad pēc tam jau var saprast, kur to ugunsdrošo zonu likt, var ieknumēt un būt drošam, ka pa nakti varēs mierīgi gulēt, jo būs droši. Un tur jau es gribētu vērst uzmanību, kad jau pašā sākumā, kad paša būvkonstrukcijas tiek domātas, var jau pakonsultēties, kā būtu izdevīgāk, jo mums šie pieredzes stāsti ir ne tikai šeit Baltijā, mēs Hiltī šeit uz visu Baltiju kā inženieri strādājam, bet mums ir viss pasaules pieredze, mēs varam salīdzināt, kas strādā, kas nē, un tāpat arī vizuālais jautājums, ko mēs jau pieminējam. Gribas, lai viss ir skaisti un jauki, bet nu, bieži vien nav ļoti skaisti, ka tu ej toltē un tur tāda liela manžeta stāv pie kanalizācijas izvadu un varbūt man profesionālā deformācija dara to, ka man ir ļoti prieks, liels prieks redzēt šo te manžeti, bet ir iespējams arī to atrisināt jau tad, ja būtu pārsegumu līmenī ielikts ar šaktu viss apšūts un neviens tad neredz. Savlaicīgums, ja? Savlaicīgums, jau laicīgi par to domāt. Un, sakiet, jūs kompānija arī Latvijas būvniecības tirgu ir pietiekami ilgu laiku un ir labi risinājumi, un mums Latvijā būvniecībā ir arī dažādi posmi bijuši, kad var atļauties vairāk, ir labi finansēti objekti, un tad ir trūcīgi laiki, kad ir budžeti nogriezti, un tomēr pa mazām naudiņām ir kaut kas jāuzbūvē, dažādi bijis ir. Bet ir, man liekas, ka ir cilvēkiem priekšstats, nu, nepārāk pareizs, ka tādi labi risinājumi certificēti, viņi ir dārgi. Un ja mums tas budžets ir nu, tāds nospīlēts, tad nu, mēs te nevaram atļauties, meklējam kaut ko lētāku. Vai tas priekšstats atbilst patiesībai? Vai? Kā es laikam jau nedaudz ieskicēju, ka ja par to domā laicīgi, tas pats produkts varbūt būs dārgāks, bet cik mēs varam ieknumēt uz darbu un bieži vien tie... Nu, tāda reāla praksa, ja jau pašā sākumā tiek plānot ugunsdrošību, bieži vien mēs jau varam 30% no tā budžeta, kas būtu iztērēts, ja pēc tam tiktu plānots, kad jau visas komunikācijas ir savilktas, visas distances ir galīgi šķērsām, lai atrastu certificēts risinājums, kas bieži vien novada pie situācijas, ka tā pat ir jāizvēlās kaut kāds diezgan dārgs risinājums, jo viņam tās distances ir notestētas vai nu nelāgi. Būtu vispār noignorēt un teikt, nu, gan jau saies, viss būs super, un tādas nenotiek. Tad 30%? Var, tas ir tā aptuveni, situācijas ir dažādas, un tāpat ir arī dažādas ēkas. Bet tā kā es to piemēru minēju, iet caur šahtām, viss ugunsdrošas aizdars taisīt, vai jau laicīgi iebetonēt vienkārši ugunsdrošu aizdari, un pēc tam izvilkt caurules un vairs nedomāt par to, Nu. Tas ir ļoti, ļoti būtiski un cienītie skatītāji kolēģi, es šeit uzlieku šo uzsvaru par savlaicīgumu, par kompetenci, par savlaicīgām prasībām, par ekonomiju, par kvalitāti, produktivitāti un ja savlaicīgi domājam, savlaicīgi plānojam un palūdzam padomu, konsultāciju inženieriem, kompetentiem, mēs spējam nodrošināt kvalitāti, produktivitāti un pat iekonomēt. Noteikti iekonomēt. Mūsu laiks arī šai sarunai ir paskrējies ļoti ātri. Paldies par tādu ātro ieskatu pasīvajā ugunsdrošībā. Un es jau aicināju kolēģi, šeit speciālisti izsaka piedāvājumu lūdzu griezieties pie mums, pakonsultēsim, palīdzēsim, atradīsim vienmēr labāko risinājumu. Es vēl ātri pieminēšu, ka noteikti jāvar griezties. Mūsu konsultācija tas ir... Tā ir bezmaksas, mēs esam priecīgi izplatīt zināšanas, kas uzlabo mūsu visu būvniecību, nu, vispārīgi. Tā kā viens no mūsu mērķiem ir padarīt būvniecību labāku, drošāku, pasargāt mūsu dzīvības, un šis te mūsu padoms, tas nav nekāds maksas pakalpojums, mēs labprāt vienkārši konsultējam, lai varētu mūsu visu sabiedrības eksistenci un eksistence ēkās padarīt tikai drošāk. Izmantosim to un mācīsimies no citu kļūdām, nemācīsimies no savām kļūdām. Paldies! Man saruna biedrs bija Agneta Mociniece, Hilti inženieris ar specializāciju pasīvajā ugunsdrošībā un saruna vadīju es, Normunds Grinbergs, Latvijas būvnieku asociācijas vadītājs. Paldies un uz tikšanos nākamajos formātos. Paldies, visu labu! Visu labu!